Un mēs atkal otro gadu pēc kārtas tikām atzīti kā labākais organizators. Ko tas dod tev? Kādā ziņā tu domā? Es domāju materiālajā, es domāju... Ja tu skaties ar materiālu, tad faktiski neko. Šis formātiņš tika tā kā aprobēts un nolikts vēl citās valstīs tieši pēc tādu pašu principu. Prasa tev padomu, dažiņi zvana, vai ne? Nu, zin kā bija, ne jau es tur tas viens tas darītājs. Tur bija, teiksim, daudz lielu to protokolu izstrādāt palīdzēja Mārtiņš Lazdovskis, Motorsporta federācijas prezidents sadarbībā ar Izglītības ministrija ar Edgaru Severu, un tad viņi to visu salika tīri kopā, jo mēs arī tā sarunājam, kad vairāk to praktisko pusi es ņēmu sevīm, bet tās juridiskās lietas tad Mārtiņš sakārtos. Un jā, tas protokols šobrīd tiek izmantots, tā kā viņi paši faktiski saka, viņi pāraks tikai vietu un datumu, jo tas tāds, nu, viņš pietiekam jaudīgs, tur viss sīki. Atrunāts, atrakstīts, nu, mums arī Igaunijas rallijas VRC zvanīja, un mēs viņiem arī aizsūtījām to protokolu. To paši, arī, jā? Principus? Principus, jā, jo viņiem arī viņi prasīja, viņiem jāiet bija pie valdības, teiksim, to lūgto atļauju, lai notikt, jo tajā brīdī jau tur arī bija Igaunija, bija sliktākā stāvoklī kā Latvija. Jā, jā. Un tas arī tur tā kā tas bija tāds, nu, laba pieredze un labs tāds, nu, kā es saku, piedzīvojums. Piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Onninen, Uponor temperatūras kontrolas sistēmu siltajām grīdām. Ar man pasaka, lai skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Nu...